Labvakar, labvakar, paldies, ka esat šovakar kopā ar mums. Šis ir attēls no Bahmutas frontes. Ukrainas karavīri ir sākuši, pēdējās dienās ir spējuši atgūt flangos teritorijas. Tajā pašā laikā, pašā Bahmutā, mēs redzēsim nākamajā attēlā. Situācija, mēs arī dzirdējām pieteikumā, ka Krievijas puse paziņojas, ka ir ieņēmusi visu Bahmutas pilsētu, Ukraina to noliedz. Šeit mēs redzam kadrus, nesen uzņemtas kadrus no drona, kādas ir cīņas pašā Bahmutā. Ko varētu teikt šobrīd par situāciju Bahmutā? Mēs redzam pilsētu, tās administratīvās robežas, gan arī praktiski ieņemta. Zilie apgabali ir, ko Ukraina nesen ir atbrīvojusi, vai fronte savā ziņā izlīdzinās tur? Ukraiņu ģenerālštābs, protams, ir paziņojis, kas notiek ar Bahmutas teritoriju. Bahmuta pilda savu lomu. Viņa aizkavē Krievu karaspēku, neļauj tam virzieties uz priekšu, neskatoties uz visām metodēm, kādas pielieto Vagneriešu šajā frontes sektorā. Jā, ziemeļu un dienvidu daļā Bahmutu tiek atbrīvotas teritorijas. Lai arī paziņots ir par to, ka Bahmuta ir ieņemta, Prigožins to arī savā Twitterī ir paziņojis. Ģenerālštābs tomēr noraida šādu paziņojumu. Bet pats galvenais, ka katru zemes pēdu šajā vietā Ukraiņu karaspēks izcīna un joprojām atrodas savās pozīcijās un nav aplenkts un ir izvairījies no šāda, ko paziņojuši ir Krievu okupanti, kad viņi gatavojas aplenkt. Ko var teikt par Krievijas taktiku, ieņemot Bahmutu? Mēnešiem ilgas, smagas, ļoti asiņainas kaujas. Mēs varam astīties nākamajos attēlos, kāda Bahmuta bija pirms gada, konkrētais rajons un kas tas ir šogad maijā. Un tiešām nodedzinātās zemes taktika, kā mēdz teikt. Jā, nu, Bahmutas apskatījos ir apmēram tikpat liela iedzīvotāja skaita ziņā kā Daugavpils, apmēram 80 tūkstoši iedzīvotāji. Un iedomājieties, tā ir pilsēta, kas tagad ir izskatās šādi. Tad, kad okupanti nespēja ieņemt pilsētu pilnībā, viņi sāka izmantot izdedzinātā zemes taktiku, kas tiek izmantota austrumos pārsvarā. Tāpat tika izmantota degošā munīcija, fosfors, ko maija vidū jā, notika šādas arī video redzami. Arī šajā rajonā man tā šķiet. Tieši tā, jo tad, kad viņi nespēja ieņemt to savādāk, jo mēs zinām, ka tā ir riktīga gaļas mašīna, ļoti daudz okupantu karaspēka karavīri ir gājuši bojā. Un tad, kad viņi nespēja to ieņemt šādā veidā, viņi sāk izmantot izdedzinošā zemes taktiku un izmantojuši pat arī fosforu munīciju, diemžēl. Vai tas, kas notiek Bahmutā, ir jau kāds priekšvēstnesis vai ir kādas pazīmes jau par gaidāmo Ukrainas pretuzbrukumu? Ir dažādi viedokļi, ka tas jau savā ziņā ir sācies. Ja mēs varam palūkt nākamo attēlu, visas Ukrainas kartes, zaļās teritorijas, kas reiz bija Krievijas okupētas atbrīvotas, sarkanā joprojām ir Krievijas okupēta. Kāds ir jūsu viedoklis par Ukrainas pretuzbrukumu? Vai tas jau savā ziņā ir sācies vai mums vēl ir jāgaida? Vai tas būs tāds liels un plašs vai tomēr pamazām? Es gan negribētu pārsteigties ar kādu vienas virziena norādīšanu. Pirmkārt, otrkārt, ņemot vērā operacionālo sistēmu vispār operāciju rajonā, izlūgziņas, reliefu, ļoti svarīgi ir saprast visas šīs lietas, lai veidotu kompleksu uzbrukumu. Tas, protams, nebūs tāds, kā mēs varam iedomāties otrajā pasaules karā, kad ar vienu kauju, vieni pret otriem. Es domāju, ka arī šobrīd uzbrukuma sagatavošana un arī faktiski viņš jau ir kaut kādā ziņā sācies, jo mēs redzam veiksmīgas darbības ap Bahmutu, lai gan pārējās teritorijās, gan ziemeļos, gan austrumos okupanti ir pārgājuši pārsvarā aizsardzības pozīcijās. Mēs visvairāk redzam šīs aizsardzības pozīcijas zemienē, kas ir Hersonas un Zaporižies rajons. Gribētu atgādināt, ka Dombasa un Luhanskas apgabals viss ir kalnains. Tur diezgan grūti ir karot, tāpēc ņemot vērā visus šos apstākļus, arī Krievu karaspēka koncentrācija arī tiks izplānots uzbrukums. Negribētu es būt pārsteidzīgi un paziņot, kurā vietā šis uzbrukums varētu notikt. Reliefs arī tāds spēlē. Tieši tā, ļoti nozīmīgs, jā, jo tās ir augstienes, kā mēs saprotam, augstiene zemiene esošais karaspēks tomēr ir vājākās pozīcijās nekā tas karaspēks, kas ir augstienē. Tāpēc ir ļoti svarīgi arī šie F-16, ko apsolīja iedot gan arī tālās darbības raketes noteikti.
tālās darbības raķetes. Lielbritānija ir paziņojusi apstiprinājusi, ka jau Ukrainā jau pat ir tikušas izmantotas Storm Shadow tālās darbības raķetes. Lielas raķetes, vairāk nekā 5 metri, vairāk nekā tonnu smagas, gandrīz kā viegla automašīna. Darbības rādījus vismaz 250 km. Izskanējuši ziņas, ka tā jau varētu tikt pielietota pret kādām Krievijas noliktavām okupētajā Luhanskā, kas ir diezgan patāli no pašreizējās frontes līnijas. Un, protams, cita tehnika, tas pats Storm Shadows, jūs pieminējāt F-16 iznīcinātājus. Mēs varam palūkt nākamajā attēlā Storm Shadow F-16. Tāpat arī Patriot amerikāņu gaisa aizsardzības sistēmas piegādātas šobrīd ļoti palīdz Ukrainai. Un attēlā apakšā mēs redzam labajā pusē Kijevas mērs Kličko apskata Krievijas kinžal raķeti, kas vēl pavisam nesen tika dažkārt dēvēt par teju nenotriecamu, taču Patriot tas ir izdevies. Šeit droši vien divi jautājumi. Viens ir par šīs te Patriot aizsardzības sistēmas nozīmi pret Ukrainas aizsardzībā, un vai visu ir iespējams aizsargāt, un protams, šīs te tehnikas piegādes, cik ļoti tās palīdzēs Ukrainai. Jā, es gribētu teikt, ka visa tehnika, kas ir nonākusi Ukrainā, ir nonākusi īstajā laikā, varētu teikt. Ja to var vispār nosaukt par laiku, kad tāds karš notiek šādā lielā valstī. Jā, Krievija kādreiz paziņo, ka kinžel ir tā tehnika, kura ir nenotriecama un tādu analogu pasaulē nav. Bet kā izrādās, analogs ir viegli iznīcināms ar esošajām Patriot sistēmām. Un es šodien pat esmu dzirdējis, ka šie zinātnieki, kas izstrādājuši šo sistēmu, ir pat apcietināti un apsūdzēti valsts nodevībā. Jā, par Patriot sistēmām. Nu, ar viņām visu Ukrainas teritoriju nosekt noteikti nevarēs. Bet noseks attiecīgi svarīgākos punktus, kur tas ir iespējams. Un jaunās tehnikas piegāde, teiksim, F-16 tālās, ļoti... Jā, nu, jā, par F-16, protams, kad īpašniece ir Amerika par šīm sistēmām. Un lai varētu likumīgi šīs sistēmas izmantot Ukrainā, attiecīgi likumi bija jāpieņem un attiecīgi lēmumi tika pieņemti. Tālās darbības raketes noteikti būs noderīgas, lai mazinātu okupantu apgādes iespējas, kas atrodas dziļumā, kas neatrodas tik tuvu frontes līnijai. Un arī komandpunkti un arī dažādas elektroniskās karadarbības iekārtas, kas arī neatrodas tuvumā. Tu visam noteikti palīdzēs gatavojoties nākamajam pretuzbrukumam. Paldies par šo analīzi šovakar, gan par frontes situāciju, gan prognozēm, gan izklāstot, cik ļoti nozīmīgi un kā ietekmē situāciju Ukrainā šīs modernās tehnoloģijas. Paldies. Ilze.